Šonedēļ podkāstā izlaistās lapuses dzirdēsiet. Ir jāpierod pie tā, ka pasaulē ir sarežģītākā nekā mēs gribētu. Tāds būtnes, ka viņiem vajag visu laiku ņemties ap kaut ko. Ja mēs esam likuši mierā 16. martu, kāpēc tas, lai nebūtu 8. marts pie kā ķerties un kur analizēt un ap ko dīdīties publiskajā telpā. Un ne tikai arī virtuvēs un viesistabās. Nu, viņi neiet tur atcerēties Latvijas okupāciju. Viņi neiet tur atcerēties, cik viņi veiksmīgi to ir izdarījuši un cik viņi noturējas tur 50. gadu. Tur tās nav. Pavasaris Latvijā ir raksturīgs ne tikai ar sniegpulksteņiem, putnu čivināšanu un siltāku laiku, bet arī karstām debatēm par dažādu datumu atzīmēšanu. 23. februāris, 8. un 16. marts, kā arī 9. maijs, ir datumi, kad cilvēki vārās pie pusdienu galdiem un sociālajos tīklos. Kāpēc tie ir tik sarežģīti un kam tas ir izdevīgi? Mans vārds ir Ieva Valēna un tieši par to es stāstīšu turpmākajās minūtēs podkāstā izlaistās lapuses. Taču ņemot vērā to, cik jūtīgi sabiedrība šos datumus mēdz uztvert, šoreiz esmu nolēmusi runāt tikai ar akadēmiķiem, kuri ikdienā vai nu skaidro šo datumu nozīmi kultūru vēsturiskā griezumā, vai arī ir piedalījušies lauka pētījumos, kas saistīti ar kādu no šiem datumiem. Bet, lai palīdzētu izgaismot sabiedrības viedokli, izmantošu sociālos tīklus. Bet pirms pievēršamies pašiem datumiem, šeit neliels fragments no sarunas ar vēsturnieku Kasparu Zelli. Te ir uzreiz jāatšķiļ, ja, kas ir par līmeņiem, kādos mēs runājam. Ja. Un es te gribētu nodalīt, ja to uzreiz, teiksim, nu, tas ir atkal uz jebkuriem svētkiem, ja, varbūt attiecas, par kuriem mēs tik sakot runāsim. Ja. Te ir eksistē tas saucamais politiskais līmenis, ja tā ir, nu, teiksim, valsts, tie valsts, svētki, tie ir tā tie svētki, ja, ko mums faktiski nu, liek svinēt valsts, par kuru, teiksim, ritualizāciju noris, ja, rūpējas valsts un tā tālāk un tā joprojām, ja, tas ir tas, nu, teiksim, sauksim viņu par oficiālo līmeni, politiskās atmiņas līmeni, ja, un tad ir kaut kāds, teiksim, arī, nu, teiksim, sociālais līmenis, ja, ko var svinēt atsevišķi sociāli grupas, un šeit jau, nu, mēs paldies vienam dzīvojam diezgan demokrātiskā valstī, un katrs var izvēlēties svinēt to, kas, ko viņš, teiksim, vēlas. Lai arī aiz loga vēl ik pa brīdim snieg, pavasaris jau ir pusē un strauji tuvojas datumi, kuros 10 000 ļaužu pārpildu uzvaras parku Pārdaugavā. 9. maiju bieži saist kopā ar 16. martu, kā divas kara puses. Bet šo datumu atzīmēšana gan ir ļoti atšķirīga un žurnālistes lomā man sanāca pabūt abos datumos rīkotajos pasākumos. Pie uzvaras pieminekļa biju pirms pāris gadiem tieši 9. maijā, kaut gan svinības tur notiek arī 8. Atceros tur valdošo piknika noskaņu. Visur smaržoja pēc sašļaka un ceptām desām, skanēja mūzika, cilvēki savā starpā pļāpāja. Atceros arī pāris izaicinošākus cilvēkus. Tas bija 2014. gads, kad nul bija sācies karš Ukrainā, un Vladimirs Lindermans stāvēja uz kāpnēm pie pieminekļa ar pašu pasludinātās Doņeckas republikas karoga rokās. Bija pāris cilvēki treniņtērpos, kas rotāti ar Raša uzrakstiem, auto, uz kura rakstīts na Berlin, taču lielākā daļa apmeklētāju bija ļaudis gados kopā ar ģimenēm, kas nekādi neizceltos jebkurā citā pasākumā. Es atceros arī to, ko es gaidīju, toreiz dodoties uz Pārdaugavu, principā cilvēkus treniņtērpos ar uzrakstu Raša. Arī 16. mārtu esmu apmeklējusi bruņojusies ar diktofonu. Arī šeit piedalījās daudzas ģimenes vairākās paaudzēs, kas bija nākušas atcerēties un pieminēt. Tas bija 2015. gadā, pirmajā gadā, kad antifašistu protesti pie brīvības pieminekļa notika jau pēc gājiena.
Toreiz diezgan amizanti bija vērot dažu igadējo provokātoru un kliedzēju pārsteigumu, atnākot pie brīvības pieminekļa un saprotot, ka nav uz ko izkliegt visu gadu krātos apvainojumus. Tāpēc viņi sakliedzās savā starpā, bet žurnālisti līdzās smīkņāja. Toreiz Rīgas centrs un Vecrīga man šķita saspringusi uzvilkt, tā kā gaidītu sprādzienu, kas tā arī nesekoja. Sarunās, kuru fragmentus dzirdēsiet turpmākajās minūtēs, 16. mārts un 9. maijs šķiet nešķirami un visu laiku sarunas par leģionāru dienu savīs ar uzvaras dienu. Turpina Rīgas Stradiņu universitātes profesors Denis Hanovs. Kas attiecas uz 9. maiju, no šeit atkal ir jautājums vai vairāki jautājumi. Pirmkārt, cik liela mērā šai sabiedrība mēs varam pieņemt citādu vēstures interpretāciju. Tam šeit pat runa nav par vēstures interpretāciju. Tie, kas tur aiziet svinēt, viņi ļoti maz ko zina no vēstures. Es domāju, ka viņi pat nevar nosaukt ne tas lielākas kaujas, ne kaut kāds tur kāra chronoloģija, ne ko citu. Bet viņiem tas ir tas emocionālais aspekts, kas ļauj viņiem atcerēties savu ģimeni. Jo tas mokas, tā nāve, tā sāpes, jo tā ir kari cietuši visi. Un starp citu tās aptaujas to arī parada, kā tos pašus tātad leģionārus liela mērā sāk uztvert kā kāra upurus. Bet ja kādi cilvēki atceras bijušas valsts, kas ir sen pazudusi, kaut kādus konkrētus svēkus, kas viņam ir tuvu, tad es domāju, ka tā ir tā iespēja, ka mēs šiem cilvēkiem varam dot vai ļaut viņu telpai pastāvēt. Un es domāju, ka tā ir demokrātijas pazīme. Ja demokrātija nav apdraudēta un šīs datums nu nekādīgi neko neapdraud, tad lai šie cilvēki, principā, es domāju, ka privāta telpa ir tāpēc arī privāta, ka cilvēki tā var darīt to, un tik ilgi, kam ir tas nav nonācis konfliktā ar, teiksim, citu cilvēku tiesībām. Mani tas neaizvaino. Tāpat arī es, kā, teiksim, nākot no mazakumtautībām, es neredzu problēmu ar 16. datumu, 16. mārtu es redzu problēmas, kā tas tiek publiski izmantots. Un tas ir kapitāls, un tas ir vieglas kapitāls, un īstenībā tur ir tas skumjas, jo tie cilvēki, kas bija iesaukti, viņu alternatīvas bija diezgan šausminošas. Un par to ir, respektīvi, ir jāpierot pie tā, ka pasaulē ir sarežģītāka nekā mēs gribētu. Pat ja mēs ļoti gribētu to ignorēt, tā sarežģītība noteikti ienāktu mūsu dzīve, un tad mēs būsim nesagatavoti un provinciāli un nezināsim, ko darīt. Sarežģīti datumi, sarežģīti vēsturi un ļoti sarežģīts laiks. Kamēr daļa sabiedrības uz leģionāru dienu skatās kā uz nacistu noziegumu atzīmēšanu, citi 9. maiju sauc par okupācijas svētkiem un uzvers parku par okupācijas parku. Nu, viņi neiet tur atcerēties Latvijas okupāciju. Viņi neiet tur atcerēties, cik viņi veiksmīgi to ir izdarījuši un cik viņi noturējis tur 50 gadu. Tur tas nav. Mēs varētu to varbūt sev fantazēt, mēs varētu to gribēt, lai uzturētu to ienaidītā, bet šis vēstījums tur nav. Tur ir vēstījums tāds pats, kas ir visam citam grupam, kas ir cietušie, tur ir kaut kāda telpa, kur viņi kaut ko var atcerēties, jo tādā kārā ļoti daudz nav atgriezušies un pat nezin, kur tad ir tas cilvēks, kur var apraudāt. Tā Denis Hanovs. Turpina Kaspars Zellis. Zināmā mērā, ja teiksim, 9. maijs var būt ļoti traumatisks, teiksim, nepatīkams, ka ja mēs raugamies latviešiem, ja savukārt 16. mārts, ja, nu, ir neizprotams Krieviem. Un tas ir varbūt ļoti, ļoti, ļoti pat izprotami, tāpēc, ja, tas tā notiek. Gan vienā, gan otrā gadījumā. Šajā gadījumā atkal es domāju, ka nu, tajā atkal runāt vai vienus vajag aizliegt vai otrs vajag atļaut, tas ir tā diezgan nenopietni, ja, tas, vai atkal piedāvām atteikties no šos svēku svinēšanas, nu, tas arī, teiksim, nav izvēja, ja, tā ir vienkārši slimība, kas es domāju, ir jāpārslimo. Tā ir normāli, teiksim, cīņa, teiksim, par pagātni, par atmiņām, ja, kas vēl joprojām dzīves sabiedrībā. Un šīs te, nu, tās atmiņu kaulis, jā, viņas mēs būt sāpīgas, viņas mēs būt nepatīkams, jā, bet, nu, kā to labāk pateikt, normāla praksa. Un mēs bieži vien mēģinam atkal savā etnocentrismā skatīties, jā, ka tikai pie mums tā ir, ka mums ir kaut kādas divas atmiņu kopienas, jā, kas tur, kurām pilnīgi dažādi vēstures izpratni, un tas ir pilnīgais blecs, jā, jo faktiski, ja mēs paņemam jebkuru Eiropas valsti, jā, tu
tur eksistē ne tikai divas, bet entās, ja, un Latvijā arī, protams, viņas ir vairākas entās, šīs atmiņu kopienas, ja, kuras, nu, svin svētkus, vai pauž, teiksim, viedokļus par pagātni, ja, tas tai otrai, vai trešai kopienai nav pieņemama, un tas veido tādus asus diskursus, nu, kas varbūt var šķist sabiedrību it kā šķeļi, ja, patiesības sakot, tā ir normāla praksa. Latvijas Universitātes sociālo zinātņu doktora grāda pretendente Gita Siliņa kopā ar vēl pāris pētniekiem no universitātes vairākus gadus piedalījās 16. Marta pasākumos gan Rīgā, gan Lestenē. Gita vairāk pievērsusies pašiem leģionāriem un pievienojusies viņiem gan Rīgā, gan Lestenē. Sajūtas šajās vietās atšķirīgas, piemēram Rīgā. Tas bija aizkustinājums. Aizkustinājums vienlaikus ar tādu dziļu nožēlu par to, ka kādam šo te veco cilvēku pārdzīvojumi var būt izdevīgs apstāklis kaut kādu savu mērķu īstenošanai un ne to labāko. 16. marts pēdējo gadu laikā ir kļuvis par visnotaļ mierīgu dienu, taču arvien pirms tā medija ar drošības policiju runā par drošības līmeni un iespējamiem draudiem, un katru gadu drošības policija saka, ka draudu līmenis ir nemainīgs. Tāpat tiek publicēti viedokļi par un pret leģionāru dienas atzīmēšanu, par cilvēkiem, kuri piedalās gājienā, īpaši par to, kuri politiķi tur piedalās, un arī par tiem, kuri protestē. Tāpat ar vienu atrodas cilvēki, kas uzskata, ka leģionāru dienas pirmā daļa ar dievkalpojumu un gājienu no baznīcas uz brīvības pieminekli nav vajadzīga, bet jāiztiek vien ar Lesteni. Ja mēs runājam par leģionāru piemiņas dienu, man tiešām šķiet, ka tas ir intīms notikums. Es no vienas puses arī saprotu, kāpēc šie sirmie kungi, un runa ir tiešām tikai par sirmiem kungiem, nevis par viņu sekotājiem vai kādam, kam šis notikums ir izdevīgs, ka viņiem ir svarīgi iziet Rīgas centrā un būt pie šī pieminekļa, jo iespējams, ka šis te gājiens ir, un rituāls ir sastāvdaļa no tā, lai viņi attaisnotu ilgus gadus piedzīvotos pazemojumus, par ko ir diskutējuši un stāstījuši vēsturnieki un pētījuši, un ko liecina arī mūsu ar kolēģiem veiktie pētījumi un veiktās intervijas ar vecajiem kungiem, ka ilgus gadus piedzīvotie pazemojumi no varas līdz cilvēkiem, arī tuviem cilvēkiem, pavisam tuviem cilvēkiem, dēļ šī te viņu statusa iepriekš esošā, ka viņiem ir šis, viņu biogrāfijā ir leģionāra pieredze, ka šī pazemojuma dēļ viņiem ir nepieciešams tāda kā rehabilitācija, kuru viņi iegūst, ejot šajā gājienā parādot, runa ir par godu, runa ir par goda atgūšanu savās acīs, līdz cilvēku acīs, un iespējams, ka tas ir, tā to varētu skaidrot. Bet no citas puses, varbūt, ka, nu, tomēr, jā, kā jau teicu, tas pasākums ir pietiekami intīms, un varbūt, ka tomēr tam vieta vairāk būtu Lestenējā. Interesanti, ka šajā dienā skaļāk ir mediju un agrāk skaļāk bija arī cilvēki ielās, bet soctīklotāji ir salīdzinoši rāmi. Kāds priecājas, ka laikapstākļi gājienam labvēlīgi, cits kā aug dalībnieku skaits, bet piemēram Ringolds Kalniņš vītaro, ka leģionāru dienā atceras Hosu, Šupleru un Pruseku, jeb hokejists, kas leģionāru statusā cīnījušies hokeja kluba Rīgas Dinamo rindās. Man vairāk šajā gadījumā šķiet būtiski tas, ka vairs nav tā, kā tu saki, to protestā notikumu, protestējošu, nav protestējošu cilvēku, tāpēc, ka cilvēki ir noguruši. Viņiem vienkārši ir apnīk kaut kādā brīdī, apnīk reaģēt uz tāda veida notikumiem, es pieņemu. Iekšā kaut kāda ņurdoņa, murdoņa ap tiem datumiem joprojām ir, bet tā, lai iet un protestēt un demonstrētu savu noliedzošo attieksmi, pieņemu, ka tas ir, tas vairs nav modē. Ja šie divi datumi lanām tiek, tā teikt, sagramoti, tad parādās jauns pāris. 23. februāris, diena, kad PSRS laikā tika atzīmēta Sarkanās armijas diena, un 8. mārts jeb Starptautiskā sieviešu solidaritātes diena. Padomu laikos 23. februāra mēdz saukt arī par vīriešu dienu, un šo tradīciju šodien pārņēmuši arī vairāki veikali, šajā datumā piedāvājot īpašas atlaides vīriešiem vai vīriešiem paredzētai produkcijai. Citi savukārt sociālajos tīklos atrāda, kā ir sveikti, vai arī piedāvā savu viedokli par 23. februāra atzīmēšanu. Piemēram, Gatis Liepiņš Twitterī raksta –
vīriešu diena? Nē, trīskārtējo okupantu armijas dibināšanas diena. Cita atgādina, ka starptautisko vīriešu dienu pasaulē atzīmē 19. novembrī, bet Latvijas armijas dzimšanas dienu 10. jūlijā. Viedokļi dažādi. Rīgas viņu galvenā redaktora Ieva Valtera Facebook ierakstā norāda, ka neiestājas par svētku svinēšanu, bet citēju, zinu, ka vīrieši vismaz manā paziņu lokā, kas dienējuši padomju armijā, nesaista šo dienu ar naidnieku spēku pašu pasludināto uzvaru un sajūsmu par našu armiju, un nevilcinotojas ietu aizstāvēt šodienas Latviju un visus mūsu gudrīšus. Ar kādām tiesībām var gānīt, piemēram, cilvēku, kas atļauj šajā dienā sazināties ar seniem dienesta biedriem? Tāda bijusi viņu dzīves, ne paši izvēlēta un daudziem šausmu pilna, neizdzēšama daļa, ko citiem nesaprast. Citāta beigas. Šos svētkus parasti pozicionēja kā krievu svētkus, bet vēsturnieks Kaspars Zels norāda, ka tā gluži tas nav. Šeit varbūt ir viena lieta, ja, kas jāņem vērā, ir tas, ka nu, sabiedrības kaut kādā daļā ir sevišķi, varbūt šobrīd vecākās paudzes daļā, ja ir diezgan izteikta, nu, tāda, nu, es teiktu, nostalģija pēc padomu laika. Viņi izpaužās ļoti dažādi. Te nav jāņem vērā, ja, un mēs bieži vien, teiksim, ja paskatāmies uz kaut kādām, teiksim, socioloģiskām aptaujām, tur viss izrāda, tur viss varbūt izskatās pat ļoti jauki, ja, jo, nu, kā to pateikt, labāk cilvēki atbild tā kā, teiksim, pat parasti vadošajos diskursos, ja, lai cilvēki bieži vien padomu laiku, ja, teiksim, asociē, nu, tikai, teiksim, staļinismu laiku, ja, un aizmirst, nu, to vēlīno sociālismu, ja, kurā lielākā daļa no šodien, teiksim, vecākās paudzes dzīvojuši, ja, un kuriem tie bija jaunības gadi vai vēl kaut ko tamlīdzīgi, un tad vienkārši šī te, nu, teiksim, nostalģija, ja, kas bieži vien nav pat politiski kaut kādā veidā, bet tīri emocionāli, ja, teiksim, un tāpēc, ja, viņi izpaužas arī šajos te svētkos, ja, nu, kurus, nu, teiksim, kaut kādā veidā cilvēki atzīmē. Kaut vai jāsaka, nu, es vismaz tikai zinu, teiksim, savu, varbūt pazinu vidū, ja, teiksim, nu, cilvēki, kas ir dienējuši armijā, ja, tur, ko īpaši nesaskata tādu lietu, ja, kur tik tiešām būtu, un dekā būtu, varbūt, vērts svinēt, ja, nedaudz savādāk, lai cik es neizklausītos dīvaini, tas ir, teiksim, padomju armijas virsnieki, ja, un viņi mums arī nav tāda viennozīmīga kategorija, jo ļoti daudz, teiksim, nu, cerši latvieši izcelsi padomu armijas višnieku, vēlāk kļuva arī par Latvijas armijas višniekiem, ja. Tad viņiem šī te nostalģija arī saglabājās kaut kādā mērogā, un tad viņi, kā saka, tur arī, nu, tas vismaz tā ļoti, ļoti dīvaini, piemēram, iznāk, ja, ka, teiksim, nezinu, Latvijas armijas pulkvedis apsēd citu pulkvedi, ja, teiksim, vīriešu dienā, ja. Nu, tas tā izskatās jocīgi, nu, labi, viņi ir atvaināti pašlaik, un tur mēs neko nevaram viņiem pārmest, ja, bet, nu, tas ir savu veidu, teiksim, es domāju, tieši tās emocionālās rutīnas, ja, teiksim, tās sastāvdaļas, un tas ir vienkārši vēlme kaut kādā veidā, tad atcerēties jūs jaunībā, mēs tur svinējām tos svētkus un tā tālāk un tā joprojām. Un lielā mērā jau arī tas, nu, teiksim, tā vīriešu diena, ja, kā tāda, ja, kā viņi pārvērtās vai oficiāli, viņi bija tikai padomju armijas diena, ja, viņi jau, teiksim, sabiedrībā, nu, tik uzskatīt, kā, nu, kā mēs šodien varētu teikt, kā kaut kāds, nu, teiksim, tas pretsvars, ja, teiksim, 8. martam, ja. Tieši šādi man reiz 23. februāru skaidroja mana mamma, stāstot, kā skolas laikā zēna meitenēm teica, ka ja viņas neapsveiks viņus 23. februārī, tad lai negaida tulpes 8. martā. Arī nostalģiski. Bet 8. marts, PSRS un 8. marts rietumos bija divas dažādas pasaules. Ja padomjā tas bija stāsts par sarkanām tulpēm un tortēm, tad otrpus dzelzs priekškara aktuāli bija sieviešu līdztiesība, atalgojuma jautājumi, vardarbība ģimenēm. Mūsdienās Latvijā atverot ziņu portālus 8. martā šķiet, ka esam iesprūduši kaut kur pa vidu. No vienas puses sākam runāt par aktuālām sieviešu tiesību problēmām. No otras – ar vien skaitām uzdāvinātās tulpes. Un vēl no trešās kliedzam, ka tie ir PSRS svētki. Gita Siliņa to skaidro pavisam vienkārši. Cilvēki taču ir tāds būtnes, ka viņiem vajag visu laiku ņemties ap kaut ko. Ja mēs esam likuši mierā 16. martu, kāpēc tas, lai nebūtu 8. marts pie kā ķerties un kur analizēt un ap ko dīdīties publiskajā telpā. Un ne tikai arī virtuvēs un viesistabās. Un pēc tam publiskajā telpā.
te ir atkal, ja paskatās uz to padomu vēstu, ja kādā veidā tie vēstu veidojās, tur ir tas tik viss ok. Tur jau kopš 20. Gadiem šo te dienu tieši mēģināja svinēt, nu, kā to pateikt labāk, ja, tieši lai uzsvērtu šo te sieviešu vienlīdzības un solidaritātes ideju un tā tālāk un tā joprojām. Vēlāk šie te svēti, nu, viņi vairāk viņus nodēļa, teiksim, ka viņus varēja rīkot atsevišķās, nu, teiksim, partijas vietās, partijas, teiksim, šajās te vietās, un faktiski, nu, mēs varētu teikt nodēļa šīm te partijas struktūrām uz vietas, jā, ja, un tās atkal izrādījās, viņus vienkārši nespēja sagramot šo te jauno to mesiģu, ja, kas bija šajos te svētkos, un viņus vairāk vai mazāk, ja pārvērt to, ko sabiedrība tajā laikā varbūt vairāk gaidīja no viņiem, ja, tātad, te parādās tas moments, jā, ka mums sieviete ir jāsvērst, tāpēc, ka viņi ir māti, tāpēc, ka viņi ir šīta ziņa. Jā, jo tas vienkārši izvietē no tā laika sabiedrība. Tā Kaspars Zēlis. Viņš arī saka, ka, ja paskatāmies uz šiem svētkiem mūsdienās gan Latvijā, gan arī Krievijā, ar vien tie vairāk izpaužas seksistiskā manierē, nevis atzīmējot sieviešu solidaritāti un vienlīdzību. Savukārt Denis Hanovs norāda, ka pašu svētkus sāk atzīmēt, kad tādas padomijas vēl nemaz nebija. Lielākajā daļā Eiropas sieviešu dienu 8. martā atzīmēja vēl pirms Pirmā pasaules kara. Un, protams, padomju daudz ko paņēma un izmantoja un iztukšoja un tā tālāk, bet ja šie svētki tik tiešām nāk no Vācu sociāldemokrātijas, tad īstenībā runa ir par to, no ko tad tie sociāldemokrāti gribēja. Viņi gribēja taisnīgāku sabiedrību, viņi gribēja sieviešu līdzdalību, kas īstenībā pēc Pirmā pasaules kara arī vairākas valstis arī notika, jo bija tie 4,5 gadi, kad sievietes ļoti bija spiestas ieiet tā tiek vīriešu profesiju jomā, nu un tad īstenībā sufražistu kustībā vai, teiksim, kustība par to, lai sievietes varētu balsot, bija arī Amerikā un no Amerika nu nekādīgi nevar pārmest kaut kādu sociālismu tur ideju popularitāti, bet tas bija Anglija pirms Pirmā pasaules kara, un atkal nav nekādas saiknes ar padomi, jo tajā laikā vēl bija cariska Krievija un impērija, un tā kā vienkārši, nu tad, kā teica kadreiz man viens no maniem profesoriem, tad ejiet palasiet grāmatas, un tur viss ir rakstīts. Stāsts ir par izvēli, un mums nevajadzētu nosūdīt ne tās sievietes, kuras gaida tulpju klēpis 8. martā, ne arī tās, kuras ziedu šajā dienā nevēlas pieņemt. Denis Hanovs sarunā sacīja, ka mūsu sabiedrībai vajadzētu būt mierīgākai un ļaut cilvēkiem izpaust savu dažādību, cik tālu tas neaizvaino citus, tātad rasisms un homofobija neietilpst šajā dažādībā. Es savukārt varu ieteikt padomāt par to, kāpēc jums vai kādam citam konkrētie svētki vai atceras dienas ir nozīmīgas. Un pamēģināt iekāpt otru kurpēs. Varbūt pat aiziet uz ierakumu otru pusi un pārbaudīt, vai tie viedokļi, ko pavasarī lasām par dažādiem datumiem un cilvēkiem, kas tos atzīmē, tiešām atbilst patiesībai. Parunāt ar cilvēkiem par to, kas viņus atvedz pie kāda pieminekļa vai ziedu stenda. Padomāt arī par to, kā šie datumi tiek atzīmēti un vai zem cēliem mērķiem neslēpjas vienkārši vēlmi kaut ko pārdot – tūpes, neķis, vīriešu smaržas, naidu vai politisku vēstījumu. Ieguvēju šajos datumos ir daudz. Vieni krāja politisko kapitālu, citi – finansiālo. Jūs klausījāties podkāstu Izlaistās lapuses, un ar jums kopā bija es, Ieva Valēna. Ja vēlaties atrast saites uz avotiem, kā arī podkāstā izmantoto mūzikas fragmentu nosaukums un to izpildītājus, apmeklējiet mūsu vietni skaļāk.rsu.lv.